Re, viss ēters ir te. Nu, un tagad ir laiks kaut ko uzšvīkāt vai parakstīties. Nē, nu, īstenībā esam stāstījuši pāris reizes. Turpināsim arī šodien šo sižetu stāstu par rokrakstu, par to, kā mēs rakstām, ko tas pastāst par mums un varbūt, ko mēs rokrakstā pamainot. Varam arī izmainīt pašu sevī. Nu, tāds terapeitisks efekts par grafoterapiju nedaudz esam runājuši, bet šoreiz gan nedaudz pievērsīsimies mazākajiem rakstītājiem. Jā, bērniem, jo kā mēs zinām, viņiem tas rokraksts tikai veidojas, bet vai arī tajā stadijā var kaut ko jau secināt? Par to plašāk nākamajā sižetā. Bērnu rokraksts principā var sākt analizēt, kā viņš sāk rakstīt. Tātad ir kam 4, kam 5, kam 6 gadi. Jārēķinās ar faktu, ka tomēr bērnu rokrakstā vairāk atspoguļosies viņu skolotājs vecāks, kas māca rakstīt. Ja arī vecāki nāk pie manas lūk prasīt, lai es izanalizēju viņu bērnu, saku, nu, līdz 8 gadu, lai paaug. Daudz vecāki arī prasa, nu, kurā virzībā viņu tā kā bīdīt uz kādām interesēm. Es saku, nu, viņam tā kā nekas neinteresē, bet nu, kaut ko gribas, lai viņam būtu. Nav uzreiz jādzen pie grafologa vai psihologa vai psihoterapeita. Katram bērnam vajag to trīstūru un arī pieaugušiem. Mūzika, māksla, sports. Tagad mums ir tas moments, kad ir 5 gadnieks un sāk tā kā rakstīt. Un tagad ir tie jautājumi. Kā mums mācīt rakstīt tā, lai vispār raksta, lai tā, lai tā kā skolā māca, jo mēs jau kā pieaugušie rakstam nepareizi. Tas tagad ir aktuāls jautājums, jo man kundzei sanācis ir tā, ka viņi nepaņēma pirmajā klasē viņā drukātiem burtiem rakstīt. Tā kā tas ir tagad aktuāls jautājums, kā mēs mācīsim rakstīt savu 5 gadnieku. Tev pašai patīk rakstīt? Nē. Kuri burti tev patīk? Č. Č. Kāpēc? Kā viņš ļoti mīļš. Kāda ir bērnu rakstīt prasme šobrīd? Ļoti dažāda. Ir tādi, kas raksta ļoti, ļoti labi, skaisti, glīti, bet ir arī tādi, kam nu, nepadodas. Pirmkārt, rokraksti steidzas un pieļauj gan kļūdas, gan arī rokraksti kā tādi. Burtu formas, ciparu formas, salīdzinoši ar kādreiz, kā bija, nevar salīdzināt. Es esmu pamanījusi, roka ir ļoti neattīstīta tādos sīkajos darbiņos. Ja? Tas parādās ne tikai rakstīšanas darbos, bet arī, piemēram, maiturībā, griežot ar griezniem, mazas darbiņus veidojot, ja? Sanāk pavirši vai vienkārši nesanāk. Ja mēs varētu atļauties kaut vai reizi, pāris reizes nedēļā, stundā, dažas minūtes veltīt glītrakstīšanai, tas būtu ļoti, ļoti labi. Bet te atkal jāņem vairāk, ka bērni ļoti dažādi, darba temps ir ļoti dažāds. Cits iekļausies tajās minūtēs, uzrakstīs. Bet cits savukārt to pašu vienu uzdevumu mazo glītrakstīšanas veiks visu stundu. Līdz ar to atkal ļoti grūti saskaņot darba tempus ir. Māciet sevi, skolojiet sevi, nemāciet citus, citi mācīsies no jums. Ilze Skudra, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.